60. gadu beigās seši Jūrmalas skolēni nolēma. Griba būt kā Beatles un sāka kopīgus mēģinājumus roku mūzikā. Jau pavisam drīz uz Latvijas skatuvēm uzmirdzēja Menuets. Šodien grupa savu 55. gadu jubilejas tūri sāk Jelgavā un uz pastsalu devusies Anita Lesīte, lai pusstundu pirms koncerta satiktu mūziķus. Labvakar, Anita! Esiet sveicināti skatītāji, sveicināti leģendārie grupas Menuets dibinātāji, tā gribas teikt. Tā var teikt, jā. Mēs esam tie, kas uzsāk šo Menuetu. Ko šovakar sāksies koncerts? Ar visiem ļoti zinām dziesmiņu nāc uz manām trepēm spēlēties. Un pēc tam būs jau atkāpe no mūsu jaunības dienām. Jaunības dienas dziesmas skanēs. Atklājiet, vai jūs spēlējat vecās labās dziesmas, jaunības laiku sacerētās dziesmas, vai arī to kaut kas jauns katru gadu? Mūsu repertuārs jau 4 stundu garumā, tā katrā koncertā var būt dažādi. Kā mēs sajūtīsim publiku un kā mēs jūtīsim paši, kas mums. Es vairāk patīk, to arī spēlēsim. Es tikai šodien izlasīju nejauši, ka grupas nosaukums nav saistīts ar seno mūziku un seno deju, bet radies absolūti, es gribētu teikt, sociālismu laikā smaržu veikaliņā. Tas bija universāla veikala un īstenībā tā ir intelektuāla zādzība, jo es ieraudzīju uz odikolona, smaržu pudelītis. Gotiskajā rakstā Menuets, un tas ļoti labi ierakstās aplī, kas ir bungu aplis. Ja? Tā kā man bija primārais tas vizuālais, paskatās gotu burti, un kaut kāds sakars ar mūziku tam arī ir. No, tā. Un mēs jau sākām spēlēt labiešu ziemā ballītes, un mums vajadzēja nosaukumu, un braucam no cēsīmu, un no tukumu izkāvās, bet tik un tā mēs spēlējām. Kas ar ko kāvās? Nu, nav saprotams. Ā, bet viņi jau cēsīs parasti to dar. Jā, mēs esam Lapmeža ciemā esam spēlējuši, bet mēs faktiski nākam no vienas skolas, Jūrmalas pumpuru vidusskolas un no vienas muzikas skolas. Tā kā mēs esam kā draugi jau sen bijuši. Nosaucot pavisam īsi pašas galvenās vērtības, kas ir iekodētas Menuetā. Nezinu, dzīves prieks. Cilvēki. Cilvēki nopietni attieksmi pat mūziku. Man vislabāk patīk tā tautas mīlestība un tie klausītāji, kas nāk 55 gadi mums līdzi, tas ir fenomenāli. Jā, tiešām bērni nāk un dzied tās pašas dziesmas, ko vecmāmiņas. Paldies jums par īso ekspresu sarunu, novēlēsim Menuetam saules mūžu, paldies. Lai jauka koncertūri un nākamais koncerts jau būs Liepājā, rīt, ja? Un tā līdz rudenim. Uz tikšanos Menuet koncertos. Paldies, Anete!